bet es domāju, ka arī visas šīs emocijas šodien nedaudz palīdzēs apslāpēt lietas, jo šodien daudz vietu Latvijā sagaidīsim lietu. Un vēl kas ir interesanti, ka šī ir bijusi šī gada siltākā nakts, jo gaisa temperatūra, piemēram, vietām austrumos nav noslīdējusi zemāk par plus 15 grādiem, bet par to, kāda tad ir situācija šobrīd. Arī šobrīd austrum Latvijā gaisa temperatūra vēl svārstās ap plus 14, plus 15 grādiem, citviet valstī tā ir plus 11, plus 12 grādu robežās, bet šodien termometrs stabiņš dienas laikā jau vairs nepakāpsies augstāk par plus 14, plus 19 grādu atzīmi. Un līdzīgi kā no rīta, arī šodien dienas laikā daudz vietu Latvijā ir gaidāms lietus, brīžiem tas būs spēcīgs un nav izslēgts, ka vietām to var pavadīt arī pērkona negaiss. Un šodien jārēķinās arī nu jau ar nedaudz brāzmaināku vēju.